parasta, kāda vēstulē no pārstā, kur dažas būtnes rakstā. Kā zin, vai varam satikt jūs, un jāra, un jāra, cik daudz no jums nebūs. Un lai jūs ten atpazītu mums, Ziesim atklāsalentas matos A un Ro, kas mums uz šokolādes saldējums. Šokolādes saldējums, karstā saulē atrītums. Šokolādes saldējums, var mēs sakaidīt mums. Šokolādes saldējums, kā klasu. Šokolādes saldējums tikai kūst un atkal neparastā vēl viena vēstulē no pārstā kur atkādīnu trāpstā kā zin, vai vajam satikt jūs un jau ar cik daudz no jums tad būs Un lai jūs tad atpazītu mūs Sīs matlas lentas matlas A un Ro Kas mums uz šokolādes saldējo Šokolādes saldējo Kas tā saulē atrīkos Šokolādes saldējo Var neizsakaidīt mūs Šokolādes saldējo Kad mēs tu jūtīsies tu, kā es, un lai
būs pilnais, kas vēl, kamēr vēl. Sīlā miesma un sarkanā, sīlā miesma un sarkanā. Redzi, kādā, kurš būs pilnais, kas vēl. Woohoo!